Līvānos turpinās Ubaglīča mikrorajona pārbūve, kas tika iesākta 2020. Gada pavasarī. Daļā ielu jau veikta asfaltēšana, bet asfalta seguma izbūves darbi joprojām turpinās. Asfalts paredzēts vienā kārtā 6 cm biezumā. Ubaglīča ielu rekonstrukcijas projekts ir sadalīts trīs kārtās. Šobrīd noslēgumam tuvojas otrajā un trešajā kārtā paredzētie darbi. Savukārt pirmajā kārtā palicis visvairāk darāmā, piemēram, nomaļu izbūve. Līvānu novada pašvaldībā skaidro, ka būvdarbi virzās uz priekšu bez aizķeršanās. Šobrīd no kopējā darbu apjoma ir izpildītas vairāk nekā 2/3. Tas, kad objekts tiks pilnībā pabeigts, atkarīgs no laika apstākļiem. Sausās dienas bez lietus tiek izmantotas, lai noasfaltētu ielas. Būvdarbus objektā veic pilnsabiedrība VMVB. Projektā tiks atjaunotas visas 17 Ubaglīča mikrorajona ielas. Līgums ar VMVB tika noslēgts 2020. Gada maijā par līgumcenu vairāk nekā 2,3 miljoni eiro, neieskaitot PVN. Finansējumu pašvaldība nodrošina, ņemot aizņēmumu.